Re, viss ēters ir te! Pagājušajā gadā, pārbaudot vairāk nekā 200 autoservisu atbilstību vidus aizsardzības prasībām, konstatēts, ka aptuveni 40% no tiem darbojas bez piesārņošanas darbības atļaujas. Šomēnes tiek īstenot kampaņa konsultē vispirms, lai šo statistiku uzlabotu, un par to stāstījis Dāvids Fridenfelds. Autoservisos savu laiku nokalpojuši akumulātori, eļļas un smērs ir ikdiena. Liela daļa no šiem bīstamajiem atkritumiem tiek utilizēti nepareizi. Tā nodarot ievērojumu kaitējumu dabai. Viens no svarīgākajiem ir autoservisiem noslēgt apsaimniekošanas līgumus ar atkritumu apsaimniekotājiem, kas piedāvā arī noteikts konteiners, kas atbilst visām drošības prasībām, visām vidas prasībām, kur tad šie bīstamie atkritumi, akumulātori un citas lietas ir jānodod un neizmest viņus sadzīves atkritumos vai neizmest viņus mežā vai kaut kur aiz žoga izlietotās eļļas vai eļļu filtri. Viņus nekādā gadījumā nevar dedzināt, kas, diemžēl, vēl bieži vien notiek. Pagājušā gada nogalē, pārbaudot vairāk nekā 200 autoservisu, Valsts vidas dienas konstatēja, ka ap 40% autoservisu darbojas bez piesārņojuma darbības atļaujas, un 80% no tiem neievēro atkritumu apsaimniekošanas prasības. Kampaņas uzdevums – sekmēt to, lai pašreizējie un nākamie autoservisu darbinieki spētu nodrošināt autoservisu atbilstību visām vidas aizsardzības prasībām un apzinātos riskus, kādi rodas, ja bīstamie atkritumi nonāk vidē vai tiek nepareizi glabāti. Esam secinājuši, ka lielākā daļa gadījumu, kad atklātas neatbilstības vidas aizsardzības prasībām autoservisu īpašniekiem, tieši trūkst specifisko zināšanu par to, kādas vidas aizsardzības prasības uz viņiem attiecas. Izveidot arī atsevišķu vietne mansautoservis.lv, kurā var uzzināt, kādas atļaujas autoservisam ir nepieciešams un kā nodrošināt drošu vidi darbā. Ir zināma daļa, kas savu darbību nav registrējuši, un šobrīd mūsu tāds mērķis ir panākt to, kad vēl lielāka daļa autoservisu tomēr registrē savu darbību, lai viņi kļūtu atklātāki un teiksim, iziet no šīs pelēkās zonas un vidē draudzīgāki. Kopumā norisināsies vēl 3 semināri, kuriem var pievienoties jebkurš interesants. Dāvids Fridenfelds, Pēteris Berkēvičs, Latvijas televīzija.